Re, viss ēters ir te! Saima šodien sāk ziemas sesiju. Viens no būtiskākajiem uzdevumiem tās laikā būs valsts budžeta pieņemšana. Jau vēstīts, ka valdība cer līdz 9. februārim nodot parlamentam šā gada valsts budžeta plānu. Un šorīt esam sazvanījušies ar Saimas deputātu no Zaļo un Zemnieku savienības Armanu Krauzi. Labrīt! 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 Par budžetu tolīt arī jautāsim, bet vispirms vēlējāmies jautāt, vai jūs mūs dzirdat labi? Jā, es dzirdu nedaudz, varbūt gan brīžiem ne, bet es pietiekoši labi dzirdu, mēs dzirdu jūs jautājumu arī par budžetu. Jā, nu ko, cerēsim, ka mums ar sakariem viss būs kārtībā. Tātad tikko stāstījām arī par to, ka visticamāk ceturtdien Saeimā būs balsojums par atļauju turpināt kriminālu vajāšanu pret stabilitātei deputātu Gloriju Grefcovu. Sakiet lūdzu, kā balsos ZZS? Man nav šaubu, ka mēs balsosim par to, ka ir attiecīgi deputātam jāaiziet šis tiesiskais ceļš un attiecīgi jā, lai tiesa arī pasaka, vai deputāts ir vainīgs, vai nav šādos jautājumus. Man liekas, ka tā ir normāla praksa un tikai tādos gadījumos šī tiesība ir jāizmanto, ja ir šaubu par kādu politisku izreikināšanos, kā vispār, tāda vispār pieņemtā demokrātiskā praksa būtu, ka deputāti tāpat kā vispārējie Latvijas iedzīvotāji, tad dodās uz tiesu un pierāda savu vainu, vai arī tiesa pierāda tātad savu nevainību, vai tiesa pierāda, ka viņi vainīgi. Nu, ko skaidrā jūs pozīcija Zaļo Zemnieku savienības pozīcija. Tagad runāsim par to, ka jā, nu, ziemas sesija Saeimā sākusies tieši šodien. Daudz dažādi jautājumi, protams, viss, kas saistīts arī ar valsts budžeta plānu būs, ko valdība te nodot 9. Februārī. Iezīmējiet gan jūsprāt, gan arī Zaļo Zemnieku savienības prāt, kas būs tie būtiskākie uzsvari šajā ziemas sesijā Saeimas deputātiem? Nu, protams, ka budžets būs aktuāli, tad mēs esam teikuši, ka budžets vispār redzēja tomēr un varēja arī pieņemt ātrākos termiņos, kā šobrīd ir noteikts. Mēs tāpat kā līdz šim noteikti uzstāsim uz lietām, kuras var palīdzēt iedzīvotiem un ko darbējums Eiropas valstis, kā piemēram, grib minēt pievienotā vērtības nodokļa samazināšana pārtikai, ko absolūtais Eiropas Savienības dalību valstu vairākums arī piemēro, izņemot Baltijas valsts Dāniju un Bulgāriju. Visam nesen mēs dzirdējām arī par Spāniju, ko milzīgi ir samazinājums un palīdzības paketi. Tas mums nosaprotams, ja lielākā daļa Eiropas Savienības dalību valstu izmanto šo pārtikai, tēna samazināšana, lai palīdzētu saviem iedzīvotiem, kāpēc Latvija nevēlās. Protams, kā attiecīgi arī par energoresursiem, par vietēju energoresursu izmantošanu, un tie būs tās lietas, ko mēs arī budžeta kontekstā virzīsim, un es teiktu, arī te ir, ņemot vērā, ka amatpersonam algas ceļās, tad es teiktu, mums ir nopietni, tad jāpalielina arī algas mediķiem, skolotājiem, tā nevar būt, ka vienai kategorijai ceļās un citiem neceļās, tad līdzsvaram jābūt. Vēl viena būtiska lieta, ko es gribu teikt, kas ir ārpus budžeta, bet tagad tā būs mūsu iniciatīva, ko mēs virzīsim. Ziniet, ka šogad notiks valsts prezidenta vēlēšanas. Zaļo un Zemnieku savienība jau vairākas reizes ir vērsusies ar iepriekšējā Saeimā. Mēs noteikti virzīsim iniciatīvu par tautas vēlētu valsts prezidentu. Mēs uzskatām, ka Latvijas tautai ir jāievēl valsts prezidents, un tad faktiski Saeimā ir iesniegti grozījums Satversmē, kuras ticamāk arī tiks iepriekšinīt ceturtdienā. Mēs, protams, ceram, ka Saeima pieņems un turpinās darbu pie šiem grozījumiem, lai, protams, sagatavot atbilstošu likuma projektu. Jā, nu skaidrs, vairākas virzienas iezīmējāt. Jūsprāt, kas būs tie būtiskākie, un jau minējām, ka budžeta kontekstā tātad 9. februārs ir tas, kad valdība plāno to nodot parlamentāriešiem. Sarunas noslēgumā vēl viens cits jautājums. Jums Latvijas televīzijas raidījums de facto vakar vēstīja, ka Zaļo un Zemnieku savienība pirms 14. Saeimas vēlēšanām skaļi iestājās pret deputāta algu celšanu. Tomēr tagad jaunā budžeta kontekstā diskusijas nav rosināts arī no opozīcijas puses. Kādēļ tā? Diskusijas ir bijušas, un mēs arī iestājāmies. Jā, tas ir tiesa. Jāatgādina, ka šīs te algas, kas ir pieaugums amatpersonam, valsts prezidentam, premjeram, ministriem un citām amatpersonām, tad sagatavoja koalīciju, kas bija iepriekšējā Saeimā, tā, kas jau dēvē par tiesiskumu koalīciju, ko te alga celšana lielā mērā atbalsta esošās valsts prezidents Levits, kurš arī aicināja, ka tā tam ir jābūt. Ja. Nu, un mūsu atbalsts ir, ka šīs algas ir jāceļ arī pie tādā pašā apjomā un pietiekam skolotājiem, mediķiem, ugunsdzēsējiem, policistiem un visiem pārējiem,
nozarēm, kurām ir šobrīd grūtības gan ar, gan ar darbiniekiem, gan arī ar augu līmenis ir ļoti zems, jo, protams, Latvijā šī te, inflācija ir bijusi, cenas ir pieaugusi, un attiecīgi algu kāpumam ir jābūt, nu, minimālais būtu par inflācijas procentu. Tā kā, lai valdība nemaz nedomā, ka uz vieglu dienas un varētu necelt algas šim te dosautajām grupām. Krauzes kungs, paldies šorīt par interviju. Mēs noteikti novēlam konstruktīvu un sekmīgu jauno darba cēlienu ziemas sesiju Saeimai. Paldies liels. Paldies. Paldies. Sanājamies ar Armanu Krauzi, Saeimas deputātu no Zaļo un